Re, viss ēters ir te! Profesionāls, kuram ieskriešanās laiks nebūs vajadzīgs. Tā deputāti raksturo Nacionālās drošības padomes izvirzīto kandidātu Satversmes aizsardzības biroja priekšnieka amatam Egilu Zviedri. Viņu pēc iztaujāšanas vienbalsīgi atbalstījusi arī atbildīgās Saeimas komisija. Egils Zviedris pauž, ka izvirzīšanu uzskata par pagodinājumu. Un plašāk stāsta Māris Klūga. Egils Zviedris Satversmes aizsardzības birojā strādā vairāk nekā 20 gadus. Kopš 2014. Gada Zviedris vada biroja izlūkošanas pārvalde, kā arī ieņem direktora vietnieka amatu. Savukārt pirms tam viņš veicis operatīvo darbību. Kandidētu uz direktora amatu Zviedri aicinājuši valsts prezidenta kancelejas pārstāvji. Pirms izvirzīšanas ar Zviedri runājis arī prezidents Egils Levits. Uzaicinājums, teiksim tā, kandidēt uz šo amatu es uztvēru nu, kā pagodinājumu un arī nu, savu līdzinājā darbu novērtējumu. Tas varbūt ir tas nu, motīvs, kāpēc es teiksim, tā piekritu. Zviedris norāda, ka pēc iepriekšējā direktora Jāņa Maizīša nāves novembrī atsevišķos gadījumos viņš jau pildīs direktora pienākumus. Nekāds būtisks pārmaiņas birojā viņš neplānojot, sakot, ka tas nav pašmērķis. Zviedris norāda, ka lielākie draudi valsts drošībai ir saistīti ar saspīlējumu attiecībās ar Krieviju un Baltkrieviju. Tāpat svarīgi nepieļaut citu valstu iejaukšanos nākamgad gaidāmajās Saeimas vēlēšanās. Jāsako līdz mums par iespējamiem apdraudējumiem, kas ir ietekmēt šo Saeimas vēlēšanu rezultātus. Mēs šeit es runāju par teiksim, nu, sabiedrības nu, saucamo polarizāciju atsevišķos jautājumos, kur teiksim, vēl pastiprinot. Nu, šī pretnostāde var pastiprināties. No politiķu teiktā izriet, ka visticamāk Zviedris amatā tiks iecelts. Viņu raksturo kā profesionāli, kurš pienākums varēs pildīt jau no pirmās dienas. Saeimas Nacionālās drošības komisija, kurā ir pārstāvi no visām Saeimas frakcijām, Zviedra kandidatūru atbalstījusi vienbalsīgi. Tur nav nepieciešams nec ieskriešanās, nec mācību laiks, nec iepazīšanās ar personālu. Tātad šis ir cilvēks, kurš var no pirmā brīža uzreiz jau sākt vadīt ļoti nozīmīgo drošības iestādi. Arī komisijas priekšsēdētājs Zaļo un Zemnieku savienības pārstāvis Mārcis Kučinskis kā būtisku ieguvumu sauc to, ka Zviedrim jau ir liela pieredze Satversmes aizsardzības birojā. Laiks tiešām ir tāds, kas uzdod jautājumu. Vai ir laiks priekš kādiem eksperimentiem. Otrs, es domāju, ka ir tikai loģiski, ka jebkurā iestādē vai institūcijā, ka pirmais skats ir uz cilvēkiem, kas izaug šajā struktūrā un tikai tad, ja nav, tad tiek meklēti jauni cilvēki. Šobrīd prognozēts, ka Saeimā balsojums par Zviedri varētu notikt nākamnedēļ, kad viņi būs iztaujājušas visas deputātu frakcijas. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.